Dievam par šo brīnišķīgo vakaru. Za un jūs vieči. Ziniet, man atļauj vēl bišķi ar parunāt, ir vēls un tā tālāk. Bet man gribas, ziniet, Jēzus šodien, vai pats Dievs ir nolēmis uzrunāt mūsu visus. Что Бог пожелал обратиться Pilnīgi visus. И проговорить каждому из нас. Cilvēks nav aizmirs. И ни один человек здесь Pilnīgi не забыл. Pilnīgi cilvēks. Ни один человек здесь не забыл. Ziniet, bija tāds gadījums. Iedomājies, ka tagad būtu kā viņi sauc tos cilvēkus, kas nu, teiksim, kā cilvēks rīkojās, un tagad ir Trumps, ja? Un tad vēl desmit spriež, kāds būs Trumpa nākošais solis. Есть такая ситуация, что вот поставили нового правителя. Lai viņi sauc, kā grib tā cilvēki pastāv. Un Bībelē rakstīts, Jēzus iet uz Jeruzalemi. И вот в Библии Uzreiz desmit spriežēji, ko kas būs, uz kurien ies, ko viņš darīs. И окружающие уже думают и рассчитывают, что там будет и что произойдёт. Bet es domāju, nevienam neienāc prātā. Я думаю, никому не пришло даже на. Kad iedams uz Jeruzalemi, šie ies sarauju vārtiem un aizies pie Bedzaītas что идя в Иерусалим он пройдёт через ворота и придёт к Viņš neapstāsies ne pie viena citu, zinu, vienam pirkstiņš sāp, otram tur ausī, nurās vēl kaut kas. Viņš apstājies pie tā, kas 38 gadus guļ. Нет, он остановился у человека, кто 38 лет лежал больным. Man liekas, vot tad gan presa strādāja. И мне кажется, вот тогда пресса заработала. Kas nu būs? Что будет, что произойдёт? Es pateicu uz Dievu. Я благодарю Бога. Tu zini, ja tev liekas, ka tu neesi nekas. Ты знаешь, если тебе кажется, что ты ничто. Kā dievkalpojums, tā kā dziedinājis, kā dievkalpojums, ka tā kā dziedinājis. Un atkal kā dziedinājis, un atkal naudu atrod maciņā, un atkal tam tas. Кто-то находит деньги в кошельке. У кого-то что-то. Un tas viss nav par mani. Но это всё не обо мне. Zini, kas ir? Ты знаешь? Es vienkārši nevaru uz vietas nostāvēt. Я просто не могу стоять на месте. Kāds ir mūsu Dievs? Какой наш Бог? Viņš pat nesūtīja eņģeli, viņš saka, tur vienam dara pāru, viņš pagrūž nost un pagrūž nost un pagrūž nost. Viņš pats aizgāja pie viņa. Padašol. Es domāju, ka šis teksts ir priekš manis. Я думаю, что это текст для меня. Man bieži vien liekas, ka man nesanāk tā. Basies, kā tas smāk, un tas smāk, un tas smāk, tas pasak, un aiziet, tam notiekas. Visiem viss notiekas. У всех что-то получается. Bet man ir mans Jēzus. Но у меня есть мой. Kurš mani man neatstās kauna. Который не посрамит меня. Kurš zin man, pazīst man. Который знает меня. Halleluja. Полностью. Viņš zin tavu vajadzību, viņš zin manu vajadzību. Dievs, es tev pateicu. Он знает мою нужду, и я благодарю Бог тебя. Es tev pateicu. Я благодарю Господь тебя. Un gadījās, ka viņš iet pa ceļu. И случилось, что он шёл по дороге. Tas tā interesanti, man liekas, atkal nav pareizs tulkojums. Интересный текст. Un tur Bartimejs. И там на обочине Вартимей. Ziniet, ne visi draugi ir, и вы знаете, kas saplēš jumtu, nolaiž tev pie Jēzus kājām. Не у всех такие друзья, которые разбирают крышу, чтобы... Ir draugi, kas saka, ko tu bļausties, klusē. Там друзья говорили, чё ты кричишь, mums tā nav pieņemta. У нас так не принято. Bet Jēzus ir Jēzus. Но Иисус есть Иисус. Es tev pateicu uz Dievs par to, ka tu esi tāds, ka tu esi. Господь, что ты такой, как ты есть. Jūs ziniet, Dievs draudzē ir iecēls, mācītājs, skolotājs, pravieši. Prorokov. Bet jūs ziniet, ko es gribētu runāt, cik ļoti svarīgi ir palīgi, kalpuši. Вспомогательное служение. Ja tagad visi vienalga, ja tagad nebūtu atnācis Если, tu. Например, не пришел бы ты. Es nezinu, par ko tu sevi turi. Я не знаю, кем ты себя Bet считаешь. Bet ja tu nebūtu atnācis, tā vieta būtu tukša, tā tukšā vieta dramatiski ietekmē to cilvēku, kas stāv te priekš. И оно драматически действовало бы на людей, которые Bet тā cilvēka ar problēmām ir diezgan daudz, man liekas, ka vairāk no, nekā tu veiksmīgi. С проблемами, kam vajadzīgi tas Jēzus patiešo, bez eņģeļa, bez nekaut kāds palīdzības. Которым Иисус нужен без всяких посредников. Un jūs ziniet, tā palīga kalpošana, и вы знаете, это вспомогательное служение. Man vienmēr, bet nu, tad, kad Dievs man uzrunāja, tad es sapratu to roku. Не всегда, но вот Бог мне открыл, я понял суть Ir вот dažādas kalpošanas, ko Dievs ir iecēlis. Bet ir viens pirksts tāds. Но есть такой один. Kaut kā, nu ne tāds, saka visi. не как все пальцы. Bet viņš palīdz rokai iegūt satvērību. Tās visas kalpošanas nebūtu nekas. Ja nebūtu kāds, kas iedot to enerģiju, lai tam kalpotājiem iznāk satvērības.
Un jebkurš mācītājs, jebkurš cits kalpotājs, tie, nu, redzamās kalpošanas, ka varētu teikt. Pateikt, cik ļoti svarīgi ir šis palīga kalpošanas. Tas ir ļoti svarīgi. Un tāpēc, lai Dievs palīdz mums, ja Dievs ir Dievs tev talantu neaprocīt, pasaka, kam tu varētu palīdzēt, tev ir ļoti svarīga kalpošana, palīga kalpošana, tā valga tev nebūs maziņa. Bībele saka, ja iedos glāzi ūdeni, pat ne Coca-Cola, ne ko vēl tur dzert. Glāzi ūdeni. Tev tā valga nezudīs. Un zini, kas to saka? Ne eņģelis. To Dievs saka. Dievs saka, palīga kalpošana ir ļoti svarīga. Un vēl pa to pašu roku. Es nezināju to. Es nenodarbojos ar lāstu izrunāšanu, un tāpēc es to nezināju. Jūs ziniet, kad, nu, jā. Я не занимаюсь проговариванием проклятий, потому ну, я узнаю то, когда я ласту руна, то человек тур рук та, не вещи та. Люди говорят проклятие, они руку держат пальцы. Ведь свети, то тур пиркс копа. А когда говорится слово благословение, вот Деус гребла мес бут копа. И вот Бог хочет, чтобы мы были вот так тесно. Деус гребла мес бут копа, та ир свети. Мы были вместе, и это есть благословение. Те вер дот лил калпошен, палдес девам. Когда мир дот пали калпошен, палдес девам, та ир лёт, лёт вайзи. Помогательное. Лёт вайзи, не дите. Фактис вайзи, ту стайси, дев калпо, лэ маци, та ир правиеш, вис руна, цик винь рад чтобы было какое-то служение, на котором пастора, пророки, учителя рассказали бы, насколько независимы от помощников. Ведь Бог церковь дал как тело. Он весь мазаком лоциклим. И сказано, что самому меньшему члену он достоин самой великой почести. И потому не уничижай себя. Не партрауц клаусities вэлм пар се. Перестань слушать дьявола. Тебе никас не сана. Катрая лета и саус ноликс лайк. Для каждой вещи свое определенное время. Jo ja viņš būtu gulējis tikai vienu gadu, потому что если бы он там лежал только год или неделю. Bet 38 gadi. Ну, он может быть там гриппом заболел, но 38 лет. Об этом писали все газеты. Dievs tev pateicos, kungs. Господь, я благодарю тебя. Ka tu esi tāds, ka tu esi. Что ты такой, как ты есть. Neviens tev nav liekais. Никто тебе не лишний. Neviens tev nav maziņš. Никто для тебя не малый. Neviens tu neesi aizmirs. Никого ты не забыл. Katram cilvēkam ir liktenis no Dieva. Для каждого человека есть судьба. Es tev pateicos par savu likteni. Я благодарю тебя, Господь, за свою судьбу. Es tev pateicos par citu cilvēku, kas ir apkārt, ka es ierauju, ka viņš staigā. Tad ir liktenī, ko Dievs viņam ir devis, nolicis. Я вижу, которые ходят в твоей судьбе. Я благодарю тебя, Господь. Bībele vēl saka. Слово Божье говорит. Ko tu saki, kungs, kungs, un nedari, что ты говоришь, Господь, Господь, и не делаешь то, что он Dievs grib, lai mēs darītu, ko Dievs liek. Tas ir maz lieta. Varbūt tev liekas, ko tu, ai, tas vispār nav vērts. Tas ir vērts. Tas ir vērts. Varbūt tev šodien nav daudz naudi. Может быть, тебе сегодня немного денег. Bet Bībele nerakst, rakst gan par tiem, ka ir daudz naudas. Слово Bet kā pozitīvi pieminēja nabaga atrājā. Но Библия вспоминает о той женщине, которая была бедная и была. Un ka viņi vairāk nekā tiem, kam bija daudz. И что она, по сути, пожертвовала больше. Un tāpēc, lai nekas tev neaptur. И пусть ничего no тебя не помазит. Darbības. Сделать правильный поступок. Vai tas ir pie ziedojumiem? Или это в пожертвованиях? Vai tas ir kaut kur citur, kaut kādā lietā, kur Dievs tev grib izmantot? Bet pasakt. Jo viens vārds no Dieva. Одно Varbūt слово tas Бога. Vārds ir caur tavu muti, Dievs Может ir paredzējis, ka tas jāiz. Это маленькое слово, когда-то Бог хочет, чтобы ты. Es zinu, ka mūsu uz rehabilitācijas centra atnākuši ļoti smagi cilvēki. В реабцентр приходят иногда очень тяжёлые. Kur fiziski gandrīz Он физически. Viss noter. Кажется, вот-вот погаснет. Man ļoti uzrunāja, ka viens cilvēks no tā paša rehabilitācijas centra. И меня однажды коснулась ситуация, когда Biegāja pie tā, kas nebija nekādā ģīmī. Viņš vienkārši teica, к своему tu nemirs. Подобному, который был очень слабым. Он сказал, ка, man patika šī vienkārši vārdi, tu nemirs. Эти слова были такие. Ejam iedzert te. Ты не умрёшь. Пойдём выпьем чай. Un tas cilvēks turpat atplau. И этот человек расцвёл. Turpat atplau. Расцвёл. Paldies Dievam. И слава Богу. Ka Dievs strādā. Что Бог действует. Ka Dievs ir mūsu vidū ikdienā. Что Бог посреди нас.
все 24 часа. Viņš zina tavu naudas daudzumu šobrīd. Он знает, сколько у тебя денег. Viņš zina tas, ko tu vari it kā atļauties, un ko tu nevar atļauties. Что ты можешь? Bet arī pie šīm finansēm, Dievs prasa uzticies man. Но одно, что Бог требует, чтобы ты был верен ему. Tad, kad es pārdomāju, ka Inesa teica, tev būs jāuzrunā tauta par ziedojumiem, es atcerējos vienu notikumu. И когда Инесса сказала, что мне нужно будет сказать слово. Toreiz tie bija lata laiki. Toreiz tie bija lata laiki. Naudas vienība lata. Деньги были лат. Man bija piecīts makā. У меня было 5 лат. Kaut kādi melnie santīmi. И какие-то черные сантимы. Un biju aizbraucis uz Rīgu, tagad vāks ziedojums tu lietās. Я поехал в Ригу, и там было служение, и вот идёт время пожертвования. Es sāku domāt, kas tam man jāiemet. Я начал думать, что же мне пожертвовать. Святая сака, Гарс сака, пецит. И Дух Святой говорит, ну, этих 5 лат пожертвуй. Ziniet, jo ātrāk tu dari, jo vieglāk. И ты знаешь, чем ты больше быстрее послушаешь, тем легче это происходит. Es braucu mājās. Pa Jūrmalas šosei sāk braukt. Un es vēl tā domāju, nu, ja varbūt... Razmišļau. Zini, kad kādreiz atnāk kaut kādas domas. Потому что мысли иногда приходят. Un kaut kā nemanot. И... Man gāja ātrāk nekā vajag. Я ехал быстрее, нежели... Un nāk ārā policija, lai man balsot. И вот выходит уже полиция, чтобы меня остановить. Nu, viss tagad jāmaksā. И наказать. Un jūs saprotiet, viens džips... В этой ситуации один джип... Pa visu naudu gribēja aizbraukt man garām. Viņš to arī izdarīja. Pronesi mīma miņā, apgnal miņā. Tie momentā labturējuši to man parāds braukt. Polīcija stāvīla etu mašīnu. A jā, ujehal. Dievam vērtīgāk, kad dot piecīt nekā policijai. Ja Boga ziņēja, što ja pažērtu 5 lat, nežēlī... Jūs ziniet, kā ir, kāpēc es pieminēju trekno nokaut? I patamu ja gavaril tučnu ja ne, tas liesais ovcu viņa apēr. Pažērtuji. Atdod to trek no Dieva. Atdai, un liesie gadi neatnāc. I biednosti ne pridot k tebe. Ja tu trek no atdod Dievam, liesie gadi neatnāc. Хороший отдаёшь Богу, тогда Dievs tev pateicos, ka tu esi mūsu mācītājs. Я благодарю Господь, что ты наш учитель. Tu esi tas, kas mūs māca dzīvot pareizi. Ты тот, кто нас учит жить правильно. Paldies Tev, Debesu Tēvs. Спасибо Тебе, Отец Небесный. Paldies Tev, Kungs Jēzu. Я благодарю Тебя, Господь. Es paceļu savus rokas uz Tev, Kungs Dievs. Я поднимаю свои руки к Тебе, мой Господь. Jo man paļāvība ir uz Tevi. Потому что моё упование на Тебя. Man ļoti iepatikās, ko Dainī teica. Un pietiksies Tev šogad ar manu žēlastību. Что в этом году тебе будет достаточно милости моей. Patiešām. Спасибо, Господь, Mēs pat nespējam neko labi domāt bez Tevis. Bet Tu esi priekš visa un visiem. Всем, lai ar kādu nebūtu vajadzība. Paldies Tev, Dievs. Es Tev pateicu, Dievs, ka Tu mūs uzturi, ka Tu mūs dod līdzekļus. Paldies Tev, Kungs, Dievs. Tu esi mūsu Tēvs un mēs esam Tavu bērni. Mēs varētu nākt un pienest savu ziedojumu. Mēs varam prieci i pažertvēt savu pažertvēt. Iemēšķinos trauciņos. Pažertvēt vēti sasūdu.